Interneta laikmets ir mainījis arī mūsu datoru sadzīvi. Piemēram, mūziku mēs klausāmies interneta radiostacijās, fotogrāfijas mēs uzglabājam dažādos interneta albumos, un arī strādāt ar dokumentiem mēs tagad varam arī tiešsaitē. Ko tas nozīmē? Šis te pats jau ierastais Microsoft Office, kurā mēs ikdienā veidojam dažādas Word dokumentus, dažādas tabulas, šatad arī kādu prezentāciju, protams, nav vienīgā alternatīva. Eksistē arī Open Office, LibreOffice, Google Docs un daudz citi. Tomēr Office cilvēkiem ir tāds ierasts un pazīstams. Kas tad ar šo Office ir noticis, ja mainījies tieši interneta laikmetā? Arī Office programmatūras pasaulē ir iestājies jauns attīstības posms, kad šos rīkus mēs vairs nepērkam iepakotas kastītē. Tagad mēs tos varam iznomāt internetā. Turklāt par cenu, kas liek aizdomāties, vai ir vērts krāmēties ar uzlaustām nezināmas izcelsmes datorprogrammām, kas nereti pat izrādās arī kaitniecisks mūsu datoram. Nākotnes parks arī interesi ieklausījās eksperta Andreja stāstā par tepat pie durvīm esošo jauno Office 365 programmatūru, kas mūsu mājas datoru vajadzībām abonējam virtuāli, turklāt ar virkni papildu iespēju. Šīs abonēšanas ietvaros, teiksim, visi tie datori, kas atrodas ģimenē, līdz 5 skaitā, tas ir gan Windows datori, gan iespējams Mac ierīces, ja, var tikt apinstalēti ar Office Professional versiju, tur ir Outlook e-pastam, ja, un kalendāru pārvaldīšanai, uzdevumu pārvaldīšanai, tad ir Words, Excel, PowerPoint, OneNote un vēl ir Access. Ja. Pilnīgākā šī paketi, ja. Abonējot šo pakalpojumu, mēs jebkurā brīdī varam uzinstalēt to uz 2 datoriem, vai parādās jauns dators tad uz 3., 4. un tā tālāk līdz 5 datoriem. Ja mums mainās datori, mēs arī vienu datoru no šīs abonēšanas izņēmām ārā, pievienojam citu datoru. Bez tā visa arī šī pakalpojuma ietvaros būs iespēja arī izmantot Office uz, piemēram, planšetu datoriem vai šiem te viedtālruņiem. Ja? Jau šodien mums ir, piemēram, uz Windows telefona pieejams Office, kur ir iespējams tiešām atvērt dokumentu, rediģēt to dokumentu, komentēt, arī nosūtīt viņu kādām un tā tālāk. Arī citās platformās tādās kā iOS un, teiksim, Android mums jau ir šodien. Bet, kā jau minējām, līdz ar interneta laikmetu arī biroja programmatūra kļuvusi internetizēta. Papildus klasiskajiem dokumentu apstrādes rīkiem lietotāji iegūst arī 20 gigabaitu platību, ja tā var teikt, SkyDrive mākoņu serverī, kurā mēs varam attālināt noglabāt jebkuru savu dokumentu. Iegūms? Tas nozīmē to, ka šis dokuments man ir pieejams jebkurā brīdī. Tas nozīmē, ja es pēc tam viņu gribēšu, teiksim, ar to dokumentu strādāt no mobilās ierīces vai, teiksim, no darba datora, es vienkārši ieju savā pakalpojumā, šajā SkyDrive, un es viņu atvēru. Tāpat es arī varu nosūtīt vienkārši linku citiem cilvēkiem, un tas ir viegli izdarāms šajā gadījumā. Es ievietoju šo dokumentu, es izsūtu visiem cilvēkiem ielūgumu, tad lūk, te ir dokuments, mēs katrs varam un papildināt šo dokumentu. Tas labums arī tāds, ka mēs vienlaicīgi varam strādāt ar šo dokumentu. Mēs varam precīzi redzēt, kurš ko raksta, kādas izmaiņas veids un tā tālāk. Ja. Tas arī gan pātrina to visu satura veidošanas procesu, gan arī atvieglo to kopdarbību. Vēl virtuālo programmatūras abonentu ikmēneša bonusiem jāpieskaita arī stundu gari bezmaksas Skype zvani uz jebkuru ārzemju telefonu numuru. Tiem, kas nezināja, mūsu kaimiņu brāļi igauņu radītais Skype jau kādu brīdi pieder Microsoft kompānijai. Un vēl viens labums abonēts programmatūras lietotājiem. Tu vienmēr vari lietot jaunāko versiju. Tas noteikti būs īpaši noderīgi visiem mājas lietotājiem, kas nevēlas nodarboties ar dažādiem upgradeiem un principā izslinki. Bet tad man rodas vēl viens jautājums, vai es kā uzņēmējs arī varu lietot šādu produktu? Un izrādās varu, turklāt profesionāliem biznesa klientiem papildu ekstru skaits ir vēl lielāks. Ja uzņēmums abonē mobilos sakarus, internetu pieslēgumu un cits pakalpojums, kāpēc tam būtu jāinvestē liela nauda programmatūrā, ja arī to var ik mēnesi iznomāt? Jau šodien uzņēmums var abonēt, teiksim, Office 365, līdzīgi kā mobilie operatori, mēs arī piedāvājam tā saucamos plānus, ja, kur arī ir zināmas funkcionalitātes, kurus uzņēmējs var izvēlēties, un arī līdz ar to tas uzņēmējiem arī dod zināmu fleksibilitāti, jo var piemeklēt katram no tiem darbiniekiem savu to nepieciešamo plānu, sakombinēt un tādā veidā abonēt tikai to, kas ir nepieciešams un tik ilgi, kamēr tas ir nepieciešams. Arī uzņēmējiem mums ir komplekts Office 365, Small Business Premium būs, kas tieši mazam biznesam ir domāts, kas sevi ietvers visas nepieciešamas aplikācijas, kas uzņēmējiem ir vajadzīgas, tad, kuras viņš varēs instalēt arī līdz 5 datoriem. Tad šodien viņam ir viens dators darbā, otrs mājās. Kopā ar profesionālākiem dokumentu rīkiem uzņēmēji iegūst arī ļoti nopietnu līmeņa e-pasta funkcionalitāti ar sinhronizējumiem un koplietojumiem kalendāriem. Dokumentus ir iespējams glabāt, rediģēt un koplietot arī SkyDrive mākonī. Turklāt tam visam var piekļūt arī no mobilajām ierīcēm. Bet Microsoft Lync virtuālās saziņas rīks pildīs Skype funkcijas tikai ar ievērojami plašākām iespējām. Un tas pakalpojums, kas šodien maksā sākot ar 5 € līdz 20 €, ja, kur tad var izvēlēties sev vēlamo un tīkamo, ja, nodrošinās tev tādu līmeni, tehnoloģisko līmeni, kāds šodien ir pieejams tikai lielām kompānijām, bet tev, kā mazam uzņēmumam, nav jāinvestē tie tūkstoši, ne simti tūkstošu, lai, teiksim, izaugt līdz tam līmenim. Pats jaunākais abonējumās Office 365 komplekts uzņēmējiem būs pieejams pavasarī. Tiem, kas nevar sagaidīt, droši apmeklējiet mājaslapu Office 365 LV. Un noslēgumā vēlos vien atgādināt, ka ja jūs ikdienā nestrādājat ar dokumentiem, varbūt jums datorā nemaz nav Office, jūs to varat izdarīt mājaslapā skydrive.com. Tieši tā, viss, kas jums ir vajadzīgs, ir internetu pārlūks un internetu pieslēgums. Starp citu, arī tajās reizēs, kad man nav līdz pieejams tieši mans dators, es atveru šo mājaslapu un strādāju ar saviem dokumentiem tikai internetu pārlūkā.